Kurš mūs ārstēs? Šis jautājums šogad uztrauks aizvien vairāk cilvēku, kuru ģimenes ārsti nolēmuši darbu atstāt. Un viens no galvenajiem prakses slēgšanas iemesliem noteikti ir ārstu vecums. Nacionālā veselības dienesta dati liecina, ka no 1220 ārstiem, kuri ir līguma attiecībās ar valsti, un te jāpiezīmē, ir arī ārsti, kuriem ir savas privāta prakses, un viņi pacientus pieņem bez valsts līdzfinansējuma, šogad 64 gadu slieksni vai vairāk sasnieguši 439 dakteri. Tātad vairāk nekā trešā daļa ģimenes ārsti ir sasnieguši pensijas vecumu un var doties pelnītā atpūtā. Un liela daļa tuvāko gadu laikā to arī plāno darīt. Un par to turpinājumā pērn rudenī NVD veiktā aptauja liecina, ka šogad, tas ir 2023. Gadā, līguma ar valsti plāno pārtraukt 25 ģimenes ārsti, 2024. Gadā 45 ģimenes ārsti, bet vislielākais uztraukums ir par 2025. Gadu, kad 62 ģimenes ārsti plāno doties pensijā un no prakses un pacientiem atvadīties. Savukārt 2026. Gadā darba attiecības ar valsti izbeigt nolēmuši vēl 23 ģimenes ārsti. Un to, ka šī ir problēma, apliecina situācija Jēkabpilī. Iedzīvotāji atklāti atzīst, nomirt ir vieglāk nekā laikus tikt pie mediķa. Pašvaldības pūles, piemēram, stipendijas, dzīves vietas, bieži vien nav pietiekams, lai pievilinātu jaunos speciālistus. Par situāciju Jēkabpilī stāsta Iveta komisāra Gorodņičija no Zemgales reģionālās televīzijas. Tagad vieglāk nomirst. Un viss. Vispār te nav ārstus, nav. Tā saka vietējais jēkabpilietis, kurš raksturo situāciju ar ārstu pieejamību pašvaldībā. Tas, ka tā ir problēma, atzīst arī paši ģimenes ārsti. Jēkabpils novadā dzīvo te 40 tūkstoši iedzīvotāju, kuriem primāro veselības aprūpi nodrošina vien 25 ģimenes ārsti, kuriem ir līgums ar Nacionālo veselības dienestu par valsts apmaksātu veselības aprūpes pakalpojumu sniegšanu iedzīvotājiem. Tā ir problēmas vispār, kā vispār tikt. Tāpēc tam ģimenes ārsts manā, piemēram, nezinu, kurs vai kur, un man tādas slimības hroniskas. No jau tā mazā ģimenes ārstu skaita pašvaldībā pēdējā laikā pensionējušies 4, un viņa saulē aizgājusi viena daktere. Līdz ar to mazās un vidējās ģimenes ārstu prakses piespiedu kārtā kļūst par lielajām. Un tā visu laiku pēdējos 3-4 gadus ir pilsētā. Daktars aiziet pensijā, mums viņus sadala, iedod sarakstiņu. Nav kolēģi, kas nāk strādāt, un mēs esam spiesti viņus paņemt. Kādai ārsta praksai aizvaroties? Aptuveni 1000 pacientu paliek bez ārsta. Pārējiem mediķiem tas nozīmē papildus slodzi. Katrā praksē klāt nāk vismaz 200 pacientu. Tas ir nenormāls darbs. Tas ir, ja tu zini savus kroniskos, tu zini, ko ar viņu darīt, kāds tev būs plāns. Bet ja tev ir mēnesī pēkšņi 200 jauni pacienti, tas ir nenormāls darbs. Aija Graudiņa priecājas, ka Jēkabpils novads pēc 14 gadu pauzes iegūs jaunu ģimenes ārstu, kurš šobrīd jau savas rezidentūras laikā dakteris pāraudzībā apkalpo 700 pacientus. Iepatikās, saprata, ka te ir potenciāls. Un priekš manas izaugsmes, domāju, ka liels iespējas attīstīties tīri profesionālā ziņā, arī kā cilvēks. Jauna dzīve sākt jaunā vietā pilnīgi no nulles gandrīz vai tas uzrunāja. Galvenais jau arī bija nosacījums īstenībā, lai manas sievai arī būtu darba vieta. Par cik mēs esam abi no veselības nozares, tad bija ļoti veiksmīgi, ka viņi arī atradās darba vietas slimnīcā. Un abi kopā šeit jau esam iedzīvojušies un esam apmierināti. Kā norāda pašvaldības vadība, tā ir visas valsts problēma, kurai risinājums ir jāatrod. Ir teritorijas, kurās mēs šobrīd mēģinam uzrunāt šos ģimenes ārstus, lai viņi nāktu un pārvaldītu teiksim, šo teritoriju. Un Jēkabpils pilsētas un novada pašvaldība atbalsta ar dažādām atbalsta programmām. Tas ir gan stipendijas, gan internatūras un piešķiram dzīvokli, ja vajadzīgs ir. Jaunā rezidenta pievienošanās Jēkabpils ģimenes ārstu pulkam ir neliels atspaids. Tomēr tas situāciju nerisina, jo jau šovasar vēl viens speciālists paziņojas par došanos pensijā. Iveta komisāra Gorodņičija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.